Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā finanšu ministra Dana Reiznieca Ozola tikās ar valsts ieņēmuma dienas ģenerāla direktoru Ināru Petersonu, lai pārunātu situāciju, ko izgaismoja mūsu kolēģu raidījumā de facto veiktais pētījums par vidāmatpersonu aizdomīgajiem naudas uzkrājumiem. Dana Reiznieca Ozola šobrīd mums pievienojusies studijā. Labrīt! Labrīt! Jā, runājot par vid nedienām šajā laikā, Tātad esat uzdevusi valsts ieņēmuma dienestam divu nedēļu laikā iesniegt to atbildīgo amatpersonu novērtējumu, visu atbildīgo amatpersonu novērtējumu, ja precīzi, un tātad izgaismojot iespējams tos cilvēkus, kuri nav pārāk uzticami vai par kuriem ir aizdomēna, un arī priekšlikums, kā šādus cilvēkus atlaist. Kā tad redzat šo iespēju, kas tad ļaus šos cilvēkus atlaist un kādus priekšlikumus sagaidāt? Kopumā tas, kas mums ir jāsaprot, ka mums valstī ir diezgan daudz prioritāšu, kuras ir jāfinansē no valsts budžeta. Mums ir lielas vajadzības veselības aprūpē, sociālajā aprūpē, izglītībā. Un, lai to mēs varētu nodrošināt, mums ir jābūt stabiliem un prognozējumiem nodokļu ieņēmumiem. Un ar to mums pēdējos gados nav veicies pārāk labi. Mums nodokļi tiek ieņemti mazāk nekā plānoti. Un tas lielā mērā ir atkarīgs tieši no valsts ieņēmuma darba efektivitātes un goda prāta. Un ar to mēs šobrīd redzam, ka ir problēmas. Ne tikai ikdienā es dzirdu par to, ka šobrīd politiskajai varai mainoties tiek gaidīts, kurš tad būs jaunais kasieris vai kurators. Bet mēs redzam, ka jau žurnālistika savu darbu veic un izgaismo diezgan nopietnas lietas, Skaidrs, ar ko darbi ir jārēķinās. Nevar. Kādam jābūt šim mehānismam, lai varētu atlaist? Nu, pirmkārt, vidu vadībai ir jāidentificē, kas ir tie cilvēki, kuriem nevar uzticēties un ar kuriem nākotnē sastrādāties nevar. Un tad tas, ko es gaidu no vadītājas, arī ir priekšlikumu, kā no šādiem cilvēkiem atbrīvoties. Jums ir jābūt pilnīgai pārliecībai, ka vid ir mūsu atbalsta instruments, nevis atbalsta tītājs kādiem noteiktiem uzņēmē grupējumiem, kas grib optimizēt nodokļus. Bet ministrs Kundze, skaidrs, ka likums neļauj atlaist cilvēku no darba tikai tad, ja par viņu ir aizdomas. Jā, un tieši tāpēc es lūdzu Petersons kundzi nākt ar priekšlikumiem, kā viņi to iedomājas darīt. Ir vairāk risinājumi pārunu ceļā, var veikt arī reorganizācijas, bet tas jau ir viņas kā vadītājs uzdevums nākt ar šiem priekšlikumiem. Bet bez cilvēkiem, protams, ir vēl otra puse, ko arī Petersons kundzi ir apsolījis. Man līdz 1. Martam nākt ar priekšlikumiem, kādi grozījumi būtu nepieciešami likumos, lai ierobežotu nelegāli iegūtu līdzekļu legalizāciju, kas ir otrs bloks, bez kā arī nevar iztikt. Vai jūs būtu gatavi atbalstīt šīs izmaiņas likumdošanā? Noteikti jā, un tas ir tas, ko es Petersons kundzei no savas puses uzsvēru. Ja viņai līdz šim ir bijusi laba griba, bet ir pietrūcis politiskais atbalsts, tad tāds atbalsts šobrīd viņai pilnībā tiks nodrošināts. Vai vispār uzticaties Petersons kundzei un redzat viņu kā cilvēku, kurš varētu turpināt dienas darbu sakārtošanu? Viņa no savas puses šobrīd ir uzņēmumsies vidi sakārtot, un es ļoti ceru, ka viņai tas arī izdosies. No viss ir viņas pašas rokās šobrīd. Noteikti viens no būtiskajiem jautājumiem ir arī ēnu ekonomikas situācijas sakārtošana, risināšana, mazināšana. Kādus risinājumus šajā kontekstā sagaidāt no valsts ieņēmuma dienesta un tās direktoras Petersona arī iepriekš, piemēram, bija rosinājusi ieviest video novērošana austrumu robežai, kas sasniegtu Rīgu, būtu savienota ar Rīgu? Tas ir viens varbūt no tādiem tehniskiem risinājumiem, bet kopā par ēnu ekonomikas apkarošanas plānu es esmu lūgusi to pārskatīt, jo tas, ko mēs secinājām iepriekšējā ēnu ekonomikas padomes sēdē, ka liela daļa no šiem pasākumiem nav vērtēti no liederības viedokļa. Ir paredzēts pasākumu plāns, nerēķinot, kādas resursi būs nepieciešams ieguldīt gan no valsts puses, gan no privātā sektora puses, un kāds būs plānotais ieņēmuma apjoms vai atdeve. Katrai darbībai ir jābūt ar jēgu. Mēs labāk ierakstīt mazāk, bet vērtīgas un reāli izdarāmas darbas nekā vesela virkni pasākumu, kur vai nu uzliks milzīgu administratīvo slogu un radīs papildu izmaksas godīgiem uzņēmējiem, vai nu efekts no tā būs niecīgs. Bet tomēr, vai jūs pati būtu gatavi atbalstīt šo te video novērošanu uz austrumu robežu? Daudz saka, ka tas ir ļoti efektīgs līdzeklis cīņai pret kontrabandu. Ja iespējams ir jāsaprot, kādas ir izmaksas un kādas mums ir iespējas, bet ja, piemēram, Lietuvas pieredze rāda, ka tas ir efektīgi.
Jā, noteikti. Par efektivitāti arī ir jādomā kopumā, ne tikai vienā šajā gadījumā, bet nu, es domāju, labi, ka mums ir brāļi igauņi, no kuriem mēs varam mācīties un vienmēr viņus kā tādas atskaites punktu sev izmantot, jo kopumā raugoties ar, protams, nu, mēs varam uzdot sev jautājumu, kā Igaunijas ieņēmuma dienestam ar 1000 darbiniekiem izdodas iekasēt vairāk nodokļu nekā Latvijas ieņēmuma dienestam ar vairāk kā 4000 darbinieku. Runājot par vēl aktualitāti saistībā ar OECD, pēc tās ieteikumiem vadoties ir plāns atjaunot valsts uzņēmumu padomus. Un ir vairāki ministri, tostarp Belēviča kungs, Duklau kungs, kuri pret to kategoriski iebilst. Kā konkrēti jūs kā finanšu ministri nodrošināsiet, lai šīs padomus, piemēram, tajos pašos finanšu ministrijai pakļautībā esošajos valsts uzņēmumos, atkal nekļūtu par partiju barotnēm? Es teikšu tā, ka lielajās kapitāla sabiedrībās atjaunot padomu ir jēga, jo es redzu, ka kopš padomas ir likvidētas. Pirmkārt, ir grūtāk kontrolēt šīs kapitāla sabiedrības, tās nereti dzīvo kā valsts valstī, jo tās pēc būtības uzrauga viens kapitāla daļa turētājs valsts sekretārs. Un padome būtu kā labs rīks, lai ikdienā vairāk uzmanības pievērst un tiešām spētu sekot galveno uzdevumu izpildēji šajās kapitāla sabiedrībās. Un kas vēl ir bijis tāds defekts padomju atcelšanai? Ļoti liels spiediens kopš padomju atcelšanas ir jūtams uz kapitāla sabiedrību valžu politizēšanu. Jo agrāk politiskie pārstāvi tik vairāk virzīt padomēs, tad pēdējā laikā mēs redzam, ka tiklīdz kā ir kāds jauns konkurss uz valdes locekļu vietu, tad jau notiek runas par to, kuras partijas pārstāvs tad valdē tiks iecelts. Es teiktu, ka padomju atjaunošana ir derīga, jautājums ir izpildē, un varbūt ne viss defekti ir novērsti, bet katrā ziņā padomes locekļu atlases process, kurā būs iesaistīts arī pārsvaru koordinācijas centrs, kur nosacījums ir, ka ir jāorganizē konkursi, noteikti nodrošinās jau kvalitatīvāku sastāvu. Un katrā ziņā tajās divās kapitāla sabiedrībās, kas ir finanšu ministrijas pakļautībā, nu, tas būs pilnībā atklāts process, un es ceru piesaistīt godīgākos un labākos profesionāļus. Atbalstu padomu izveidot. Atbalstu lielajās kapitāla sabiedrībās, lai tiešām būtu iespējams kontrolēt to Cik darbu. Cik ir liela kapitāla sabiedrība? Nu, ir vairāk faktori, gan apgrozījums, gan darbinieku skaits. Nu, piemēram, finanšu ministrijā augstsprieguma tīkli ir liela kapitāla sabiedrība. Bet konkrēti, piemēram, kritēriju šo padomjas locekļu saistībai vai nesaistībai ar politiskajām partijām, piemēram, konkursu kārtībā netiks iekļauti? Nu, saistība vai nesaistība ar politiskajām partijām parasti netiek iekļauta, bet katrā ziņā primāram kvalifikācijas radītājiem ir jābūt profesionalitātei, protams. Liekat roku uz sirds un varat būt droša, ka šīs te padomes, kad atjaunos, tad tiešām šie cilvēki, kas tur saņems atalgojumu, tas nebūs partiju interesēs. Nu, par visiem nevar būt droši, bet par sevi gan, jo man ir bijusi jau pieredze arī ekonomikas ministrijā, kur ir Latvenergo valde izvēlēta un visi tik izvēlēti pēc profesionalitātes, nevis pēc politiskās piederības. Nav neviena zaļo zemnieku savienības pārstāvju valdē. Runājot par ekonomiskās sadarbības un attīstības organizāciju, tur tā dalības maksa ir liela, vairāk miljonu eiro gadā. Vai jūs varat nosaukt tos konkrētos iegūmus, kāda Latvijai būs izņemot tās ikgadējās sapulces, kur varēs piedalīties mūsu personas un pētījumi? Tas ir, zināmā mērā, prestiža jautājums. Ja mēs runājam par investoru piesaistu valstī, tad nu, viens no būtiskajiem jautājumiem, protams, ko šobrīd uzdod, ir, nu, vai mums ģeopolitiski šeit ir droši, vai mums ir pietiekami samazināts korupcijas līmenis. Un dalība OECD ir daļai atbilde investoriem uz to, ka jā, šī valsts nav nekāda banāna republika, es atvainojos par tādu izteicienu, bet uzticam valsts, kur nu, valsts pārvalde arī ir būtiskus uzdevumus veikus, lai samazinātu korupciju, lai uzlabotu valsts pārvaldi un uzņēmumu savā ziņā var rēķināties, ka šeit būs skaidrāk spēles nosacījumi. Tā kā, nu, tādā ziņā es redzu, ka noteikti ieguvums būs. Tātad maksāsim vairākus miljonus par to, lai iespējams piesaistīt vairāk investoru. Bet es tā neteikšu, piemēram, ka tikai šis faktors mēs jau esam daudz ko ieguvuši. Mēs, piemēram, valsts kapitāla sabiedrība pārvalde esam šobrīd būtiski uzlabojuši, ko noteikti, ja nebūtu plāns iestāties OECD, droši vien neienākt pat prātā, ka vajadzētu kādas uzlabojumus tuvākajā laikā veikt. Finanšu tirgus uzraudzība ir vēl viens jautājums, kur šobrīd mums dod tādu mājienu ar mietu, ka bez būtiskām izmaiņām un kvalitātes palielināšanas mēs OECD iestāties nevaram. Tad tas ir vēl viens kā tāds ārējais instruments, kas pašas mūs mobilizē un liek sakārtot tās lietas, kuras
nu, pēc būtības ir vajadzīgas, bet nu, parasti nebūtu iespējams laika vai vēlēšanās. Kā konkrēti materializēsies jūsu iniciatīva par mūsu pašu ministrijām pirms dotām papildu naudu izvērtēt līdzinējo līdzekļu izlietojumu? Mm-hmm. Mēs vakardien valdību apstiprinājām budžeta pieņemšanas grafiku, kur plānojam, ka 1. Martā jau sākam intensīvu darbu. Es informēju kolēģis, ka ir izveidota darba grupa, kas kopā ar nozaru ministrijām pārskatīs visu ministriju bāzes ja pamat izdevumu liederību un efektivitāti. Nevis ar mērķi atņemt naudu nozarē, bet paskatīties un izanalizēt, vai ir kādās programmās pārpalikums, kuru varētu novirzīt tajā pašā nozarē. Vajadzīgāko lietu finansēšanai, jo nav noslēpums, ka katru gadu ministrijas nāk ar virkni jaunām politikas iniciatīvām, jau jauniem neatliekamiem pasākumiem, kurus tās grib finansēt. Pirms piešķirt jaunu finansējumu, jāsaprot, cik efektīvi ir izmantots esošais. Un padziļināta izpēte būs veselības aprūpē. Tur mēs veidojam tādu speciālā uzdevuma vienību, kā mēs to saucam, kur gan nozars speciālisti, gan finanšu eksperti tad kopīgi vētīs visu veselības budžetu, lai saprastu arī. Cik efektīvi tiek izmantot esošie līdzekļi, kuras ir tās jomas, kurās ir nepieciešams visvairāk finansējumu, tad skaidri sapratīsim, cik liels tas finansējums trūkstošais ir, lai varētu izstrādāt finansējumu plānu. Skatāmies, vai mums budžetā ir pietiekami līdzekļi. Tad katrā ministrijai būs jāiesniedz. Ja nav budžetā, tad tikai var domāt par kādu papildu. Nu pat pie mums, starp citu, bija Māris Revalds, veselības centra 4 vadītājs, viņš pārmeta, ka veselības ministrija absolūti negrib komunicēt ar nozares pārstāvjiem. Vai cerat, ka varētu uzlabot šo situāciju? Nu, veselības ministrs ir izveidojis plašu darbu grupu, kurā ir gan privātā sektora pārstāvi, gan publiskā, gandrīz visu, es teikšu, nozara eksperti, kur gan līdz šim vēl nav sanākuši nevienā reizē, lai strādātu, bet tagad, kad valdība ir nostabilizējusies, es pilnīgi pārliecinātu, ka veselības ministrs šo darbu būtu arī aktīvi organizēs. Nu, to noteikti. Mēs no savas puses palīdzēsim ar finanšu ekspertīzi, Un arī tad nodrošināsim 4 acu principu, piesaistot arī kādu veselības aprūpes speciālistu. Jā, tu noteikti gaidīs daudz runājot par nākamā gada budžetu. Pasaules bankas eksperti par šiem 300 tūkstošiem eiro veids pētījumu vētīja mūsu nodokļu sistēmu. Vai jau nākamā gada budžetā varēs jūs šo te Pasaules bankas ekspertu pienesumu? Es domāju, ka noteikti, jo tas, ko mēs plānojam, ka šobrīd jau martā Pasaules banka mums prezentēs esošās situācijas analīzi un iezīmēs iespējamos attīstības scenārijus nodokļu politikā. Un gadu vidū jau būs nu, tāds starposim ziņojums, ko mēs noteikti jau izmantosim nākamā gada budžeta izveidē. Bet kas būtu vēl svarīgāk par nākamā gada budžetu, mums būtu svarīgi izstrādāt vismaz dažu gadu nodokļu politikas plānu, lai uzņēmēji un sabiedrība zinātu, ar ko rēķināties vismaz dažu gadus nu, nodrošinoties pret to, ka gatavojot kārtējo valsts budžetu atkal būtu kāda jauna pārsteiguma nodokļu politika. Vai pensionāriem, stabilitāte ir nozīme. Vai pensionāriem pietiks naudas nākamā gada budžetā? Pensionāri ļoti cer uz labklājības ministra Jāņa Rēra solījumiem par pensiju indeksācijas uzlabošanu. Vai jūs redzat iespēju atrast šim naudu? Jāsaka, ar pensiju indeksācijas jautājumu no pagājušajā gada jau strādā Barčas kundze sociālo lietu komisija saimā kopā ar labklājības ministrijas ekspertiem, piedāvājot likumprojektu pensiju indeksācijai atkarībā no vidējā atalgojuma pieauguma valstī. Un tam ir loģika, jo mēs redzam, ka visiem pieaugot ienākumiem pensionāri nokļūst tajā grupā, kas ir nu, jau, kas jau riskē nonākt nabadzības sliekšņa. Un man ir prieks, protams, ka vienotības kolēģi šobrīd arī ir pieslējušies Barčas kundzes iniciatīvai. Un, nu, šodien tieši komisijas sēde skatīs šo likuma projektu ar nākamo gadu, ar 17. Gada rudenī. Es redzu, ka ir iespējama šī pensija indeksācija, bet jebkurā gadījumā mēs runājam par dažādām iniciatīvām, kas uzliek papildus slogu. Tātad pensija indeksācija nākamā gada rudenī būs? Noteikti būtu. Šim konkrētam priekšlikumam noteikti būtu. Bet, ja mēs runājam kopumā par dažādām iniciatīvām, kas uzliek slogu sociālajam budžetam, tad mums ir ļoti rūpīgi jāskatās sociālā budžeta ilgtspēja. Ja kāds šobrīd arī runā par to, ka 3% varētu no sociālām iemaksām novirzīt veselības aprūpei, sociālais budžets tādu slogu panest nevarēs. Tātad ideja, ka no sociālā budžeta veselības aprūpē kā obligātai veselības apdrošināšanai tiek daļēji novirzīt. Iespējams var, bet nu ne tādā apmērā, kā mēs jau šobrīd dzirdam publiskajā telpā dažādas solījumus. Vēl parunāsim par gāzes tirgus liberalizāciju, tas bija arī
jūsu viens no galvenajiem uzdevumiem esot ekonomikas ministra samatā. Enerģētikas likums nu ir pieņemts no dažiem ekspertiem un arī jāatzīst Saeimas opozīcijas izskan, ka veids, kā Latvijas gāze tiek sadalīta, ir sarežģīts un dārgs un tādējādi iespējams Inčukalna gāzes krātuvi tiek gatavot kādām ieinteresētām pusēm. Kādas ir garantijas, ka Latvija šo vērtīgo resursu nepazaudēs? Nu, es domāju, viens no pirmajiem uzdevumiem, kas ir jāveic jaunajam ekonomikas ministram, ir jātieks ar Latvijas gāzes akcionāriem un jāsaprot, kāds ir viņa piedāvājums, lai valsts varētu izvērtēt no savas puses, vai ir interesēti un liederīgi iegādāties nu, jaunā infrastruktūras uzņēmuma. Valsts vēl nav izvērtējis no savas puses, vai ir liederīgi? Nav gan. Šobrīd ir atvērts jautājums. Šobrīd ir paredzēts arī, ka valstī ir pirmpirkuma tiesības. Tādas tiesības mums ir, kas bija ļoti svarīga arī likuma pieņemšanas procesā, uz ko es uzstāju, lai garantētu, ka valstī ir šīs pirmās rokas vai pirmās izvēles tiesības un varētu būt kādas iespējas atkal ar nu, svarīgu aktīvu nodošanu kādiem nedraudzīgiem akcionāriem. Tā kā tas ir ļoti svarīgs uzdevums, kas šī gada laikā ir jāveic. Bet tas sadalīšanas veids, kas tomēr tika veidots jūsu laikā? Sadalīšanas veids ir pareizs un saskaņots arī ar Eiropas komisiju. Manuprāt, vislabākais, kādu mēs šobrīd varam vēlēties, jo mēs nodalām atsevišķi pārvedu un Inčukalnu, kas ir strateģiskās infrastruktūras objekts, kur mums ir svarīgi, lai turētājs ir vai nu valsts, vai nu uzticami akcionāri, kuri spēs veidot vienlīdz godīgas un spēles noteikumus visiem tirgotājiem, kas Latvijas tirgu gribēs strādāt. Un vēl viens jautājums Liepājas metalurgs. Šobrīd nav skaidrs, kāda ir tā tālākā darbība. Nodokļi, kas aiziet garām valsts kasē, tā dīkstāves dēļ, cik liela tā ir un vai valsts vispār var atbalstīt kaut kādā veidā Liepājas metalurgs šobrīd? Liepājas metalurgs jau sākotnēji nestrādā iepriekš plānotajā apjomā, tādēļ ir grūti paļauties uz uzņēmumu milzīgiem radītiem nodokļiem. Liepājas metalurgs šobrīd līdz 1. martam, kas arī jau pavisam drīz ir apsolījuši valdībai iesniegt savu darbības restruktūrizācijas plānu, tad, kad mēs redzēsim, vai uzņēmumu ir plāns un kāds tas ir, lai strādāt tālāk, tad arī attiecīgi būs jālēm, kāds ir nepieciešamais un arī iespējamais valsts atbalsts. Ministrs kundze sanāca jau jaunajā amatā iejusties? Nu, laiks ir vienīgais, kas šobrīd pietiek, bet domāju, ka jā.